Арлаки стрелы, как мутин, и как мутин, и как мутин, и как мутин, где свети Латвию, а не из Балтию. Потом можно порадить в библиотеку, потому что писали и товарищи. Тут стало. Un par to, taču nevar interesēt mani sāk par provokatoru, ar rakungi viņu ārā meklēt. Mani nevajag mēs tā, vai viņi vienkārši vienas, man liekas, jūs laikam skolas, ka viņi esat bijis. Tā, kas tagad ir rakstīts? 17. novembrī 2012. gadā bija radio pārraide. Viņam tā stācija, tā kādu bāmanu tevis bija Jakobs, Māte Anna, tātad Baltu vārtietis, viņš nebija nekāds latvietis. Pāris Mārts taču arī nebija prūsies, viņš bija prūsies prūsies, viņš nebija prūsies, viņš bija dzīvs. Viņa īstas vārtiet Hans von Heslevis, bet pārtas par prūsies viņš varēja. Taču tas ir rūsies, tad es jau smēķis, un ko viņš man neuzstēlē? Tā kā lūdzu, Brdurē kundz, jums uz kā porunāja? Lai ko zināt, jums esat bijis skolotājs, ja kāds esat... Dievs sveķi Baltiju bija, bet Latvijas strēlnieki, ko sveiciet to par ķirnu Latvijas un viss, un jūsu vietreiz, kur manā pēcā pēdējās. Par to, ka es tad nosaļu tās parūpētāju, jūs nezināt, tik? Paldies! Mazliet jau jāprecizē, nāru nedrīgs noskabalizēties. Nu jā, lūdzu. Pirmkārt. Mums nav bierības runas, viņa sapulces jāapspiež. Latviešiem tik svētas lietas, kas dēļ grīmas, kojā dēļ Latvijas un dēļ šī ģērbuļa, ko tu teici, tas ir viena lieta. Mums nav vēsturiskās nianas, kaut gan tas ir dzīve pretēji. Astotā es tik laikas un ierodies jāmarīju uz mums visu. Atstē? Nu, nākošā sapulces. Uz šīni? Nu, kad jau ziņā tā. Atnāk. Cikos? Festivāļus gadījā, jā, vienmēr mums ir sešos, tā mums piesmēr. Otrakārt, nezinu, kuram te jāatvainojas, kaut gan es jau uzskatu ar kā cīņus bija, un saprātīgi cilvēki, un kopā tur atjaunājums tā laikaši bija. Bet tā apmalot, ka es tevi sauc pa provokatoru... Nu, jūs esi tiešām, es tev pierakstu uz lietu. Absolts! Es nelietoju tādu vārdu, bet tev uz promiešanu es vēl biju tik laikus un pasniedz tavu nuliņu, lai tu labāk varīja, jo man nav nekās jaunums pret tevi, bet man ir laiks pret tiem, kas Latvijas ģerboni un Latvijas himnu ir sākot. Bet tas ir cits jautājums, to mēs skatīsimies janvarī, jā. Bet mavus lūdzu un sapulcenēs. Tie nav nekādi vēl pieboļi. Es atnešīju... Šeit bija pilnīgi daudz platasošie, un tu nav viņiem tā nesnegiem saņemt. Nē, es jau nogriņies, kāpēc neviet nevadies par nezinu kurināšanu, lai jūs būtu. Latviešu biedrība ir vajadzīgs strīts. Jā. Sapulču vadītāji. Jā. Šitas stilti pilnīgi neapsīk. Nē, es neviet. Tāpēc jau atietinā filmēšana būtu nereiz pagājušajā. Tieši tā. Tieši tā. Kā ir sapulču. Tāpēc ar runā, ka cilvēki melo. Jā. Varēs vēlāk pārunāt pie tā galvu diskusijas.
Bet tā kā tu nesen gribi iestāties un daļš vārds teikt, pirms pārējai pie tā galvenai jautājai uzdevumiem nākošajā gadā, tikai tev būtas Es šeit, paldies par vārdu, ja mēs šeit uz pirmo reizi, es atnācu uz latviešu biedrību. Visu, ko es gribu pateikt un pastāstīt tas, ko es tūnu no saviem vecākiem un kā es tā kaudināts. Es protams, ar noteikti neesmu 17 latviešu, bet krietni vairāk, vismaz pie 72. Ir tāda viena lieta, ka daudzas lietas notika šeit, kuras man ļoti dziļi sāpina. Jo es savu vienaušu starpā jaunāku un mazliet arī vecāku cilvēku vidū vienmēr esmu bijis neieredzēts. Viena iemesla dēļ es esmu tikojies ļoti līdzīgi jums. Ļoti līdzīgi jums. Bijis ļoti līdzīgā situācijā kā jūs. Es esmu pabijis visās šajās lomās, man ir bijusi liela vara, un man ir bijusi ļoti maza vara, vai nekāda teikšana, kā šobrīd jums. Es uzskatu, ka tas ir pamats, kāpēc latviešus ir viegli var iznīcināt. Un mēs esam jau tik tālu nonākuši, ka es mazliet atļaušos domāties, un man nenāk labāks vārds prātā šim brīdī, tas tikai 25 gadus pēc. Bet tāds sīkpirdis kā es, Brīžiņam man ir sajūta, ka es varētu lielu daļu no jums pamācīt, kā uzvesties. Kas ir svētas lietas kā sieviete, māte, zeme, mūsu tēvzeme, mūsu simbolika, mūsu valūta, kas tiek no jums atņemta. Un ka mēs veltam tik daudz laika, lai viens otram pierādītu. Cik mēs esam gudri, cik mēs ļoti protam piesieties detaļām un nesaprast domi, cik mēs ļoti protam parādīt un pacelt, ja arī netieši roku par sievieti, un cik ļoti mēs gribam nodemonstrēt sevi visādi un necienam pārējos, lai dotu, ir tāda ļoti sena, es ļoti piekrītu visumu likumiem saucamajiem, un ir tāds ļoti sens likums, ka dodas devējiem atdodās. Un mēs šeit esam, lai mācītos radīt savu realitāti, te pašā laikā atļaujot citu realitātei arī eksistēt. Arī. Un ja man 25 gadus ir jāņem no šīs te dziļā maisa, ko man ir vecāki iedevuši un vecāki, un jāliek priekšā saviem aizbildniem, Es esmu sīkais, kur jūs aizstāvāt. Un ja es varu pateikt vārdus, kas jums visiem patiešām liek aklus beidzot, un varbūt drusciņ cienīt mani, tad kāpēc jūs to pašu nevarat viens pret otru? To es pagaidām nesaprotu. Un tajā brīdī, kad latviešu biedrība beidzot būs latviska, latviešu seno vērtību un tradīciju biedrība, Es ar visām čekrām metīšos to aizstāvēt un būšu ļoti aktīvs biedrs. Bet pagaidām man ir tikai sāpīgi, un es beidzot redzu iemeslu, kāpēc tāds Ušakovs un visi citi okupanti un nedēļi, kuri ir tieši kā jūs teicāt, es arī sekoju līdz globālām lietām, un tas viss ir patiesība, ko jūs teicāt, katrs burts. Un tad visām šīm globālajām lietām un dažām bagātām ģimenēm, kas grib valdīt pār šo pasauli, kāpēc mums, kas ir vairākumā un lielākā spēkā, ir jāpadodās un jāsagūst dēļ pašu nesaskaņām, kurā nozīmes nav nekādas. Es atvainojos, bet jums, jūsu runa bija absolūti manā skatījumā bezjēdzīga, Tāpēc, ka mēs jūs runājāt par lietām, kuras jūs tiešām varējāt pēdējā daļā neformālē aizslēgtām durīm izrunāt. Viņi pateica izslēgt no biedrības. Es nerunāju par biedrības. Es nerunāju par biedrības. Tas, ko jūs teicāt. Tāpēc te jārunā. Tas, ko jūs teicāt. Neizpagušu šu. Jā. To es piekrītu jums, bet jūs pateicāt tikai par kaut kādām nesaskaņām, kuras jums bija. Jūs nepateicāt nevienu vārdu par izslēgšanu.
Jūs pateicāt par to, ka jūs izdzinat, kas jums bija aizvainojoši. Man nekas jūs stāstījāt par... Jūs nedzirdējāt, ko es teicu. Atļaujiet, atkārtot. Viņš teica, kungi metiet viņu ārā. Ane, viņš... Tā bija vienīgā frāze, bet klausieties. Tā bija vienīgā frāze, mēs jūsu runas, kurai bija jēga. Ak, jēga. A pārējie nebija jēga. Līdz ar to redzēt, mēs tikai cīnējam viens sarunā, tā sākās cīņa. Bet vai ir saprast, par ko runāt cilvēku? Emocionāli jūtās aizskatīs, speciāli šo... Ne, ne, emocionāli, vai sklādīties saturu? Es atvainojos, vai šoreiz paņemšu virsū. Es jums speciāli nodemonstrēju šeit, no. Es tiešām jums atvainojos. Bet es jums nodemonstrēju situāciju, ja cilvēkam ņem pārdomu virsroku emocijas, duši kā jums, izturoties nepareizi pret sievieti, ņem virsroku emocijas, un mēs aizmirstam savus pamatējus. Tas bija viss, kas gribēja nodemonstrēt. Mums ir paredzēts mācīties, bet ne runas vīrs sapulces, bet tas nav akadēmijas. Viņš varētu būt rektors. Tagad paskatīsimies tā, ne jau no tiem, kas mēs esam runājuši. Paldies! Paldies! Atnāc vēl noteikti! Bet tagad ir vārds... Paldies! Es gribēju nebūt par šo aizskatus. Nē, paldies! Es gribēju nebūt, man pateikt, ka tas, ka tu runā jau no grāmatas, bet es gribēju pateikt, ja nē, kad... Pirmam kārtam tādā sistēmā šeit, tu esi tik ieradies uz ar to, tu paliec, tad tu redzi tikai epizodu. Šī ir otrā reize, kad ir tikai šās konflikts, visā šā laikā. Tātad tas nav radītājs. Otrāmēr runāt par saturījām, runāt šī bija viena no saturījām reiz labākā. Tas tā, tas nav. Es gribēju pateikt tā, mums vajadzīja šādi cilvēki, kad viņš pareizies. Un šajā gadījumā es gribēju pateikt paldies par dušu. Bet es daudz kam nepiekrītu, ko tu teici, bet man patīk pārliecība, ka man atkārt ņemot vērā, ka tu vairāk kā tu uzsver, ka tev vecums ir neviels. Es gribēju pateikt tādu lietu, ka ņemot vērā to, ko viņš pateic, nozīmē, ka ja viņš ir cilvēks, kas izglītoties un darbos viņš ar jomā, viņš būs liels pēc sagaidāt. Tāpēc varbūt nevajag uzreiz uztvert epizodu par būtību. Ja tu to darīsi, tev viss būs ok, mēs tev mārā. Lai tev veicās, tiešām. Andi mārā. Tātad, turpinām nākošo dienas kārtības punktu. Es gribētu pateikt, lai šo te nemet klīti numur, bet tu viens runāt mūsu visu labāk. Runāt jā. Iznāko situācija tāda, lai pabeigtu šos divas dienas kārtības punktu, kas bija paši kādien. Paldies! Uz tikšanos. Es tikai vēl pārkārt, bet tu tiešām laiks. Nu, Annes jau pavadīs, jā? Jā, paldies, es neicu uzņemšanu, paldies, ka uzklausījā, paldies, ka devāt vārdu un paldies. Darbosimies, pavarēsim tūlēs. Jāsadzīt, un kad kļūdas, tam jāpalīdz.
Un drumul triangle. Un tikai tāds pažīgs, man nepareiz priecības. Tad netiek uzreiz cilvēku tiesās, piekārt, pārkāpēm grib. Tad nebūt tāpēc jau subjektīvi jānoskaro visu apstāk, cēloļu, motīvu. Un nebūt objektīvs spiedums. Un tas tu pat likums pārdēdz, ja? Un tas ir no prakse. Tad būs pieņēmumu pamat. Nedrīkst nevien taisīt slēdiem. Visi jāizpēj. Korekti rūpīgi. Un visi jādara jānudzē kārtīgi. Un galvenais, kas mums ir, ja? Kad cilvēkam katru var būt kļūdus, katru kļūdīties. Un nedrīkst pārņemt. Un lai mēs sasniegtu statūtu, pirmo paragrāfu, lai mēs to veidot, tad vajag šitās, tas tikās detaļas, pat pie tām jāpiestrādā, jo tās sekmē, ko statūtu sasniegtā. Un tāpēc, un ja kāds dara, ja viņš mēģina labot kļūdus, tās izsaka, tam, ja tam tie piedevas kašķīgi un klusošanās, tad tiem cilvēkiem, kas to tā saka domā, citi mērķi motīvi. Tas ir vēl gravitīvi. Cilvēks grib labi, cilvēks ir ieraugt ļūdu un par to pacēt un pacēt, kuģi spriekšiet. Ja ļūdnieks vienreiz filmā to tā pateic, mēs esam kā kuģis pareiz, viņš kā kapteins pārējais komandas locekļi, ja kāds ļūdnieks ieraugt, kur kļūdus būs, kur skrūvaļā, kur kaut kas cits, viņš pasaka, viņš grib, lai kuģis iet, bet to paldies jāpēc, bet nu vienmēr viņš ir mašķīgs un brūsojās. Tā kā, un vispār jāpārģi mums ir. Demokrātiskās pareizējās principi, cilvēks tāpēc saskārts un kultūru, viedābību, tas ir vissvarīgākais. Tas ir tos atvērtības, tas ir politīvs. Un tas ir tāpēc maru, tas tādā primā, cilvēks ar tos maks. Un tāpēc atmetīsim padomu laiku pārņemto to rutīnu administrēšanas. Jā, un arī Ilmāram arī kā vadītājiem arī daudz kļūdus jākarēs aizrāt, tad nevajag metiet rupu visu. Tas tāds jāpārdomā, jāatmuzē, jāapriešu kopā, es teicu, kā brāļiem māsām. Un tikai tā mēs varēsim puķis draugus mūsu laiku savu, tikai tādā veidā. Ka mēs draudzīgi būsim, un viens otram iepauzīsimies. Paldies! Ja vadītājs jau Ilmās brūs... Jā, ka pagāju! Laiks! Pieredze liels vadīs sapulis māk, tehniski māk vadīt. Par to paldies labi dar. Bet tas nenozīmē to, ka viņam jāpārņu loma. Jurista, ekonomista, finansista un komandieru loma. Tad tomēr ir mazliet ir jāvad, bet ar cilvēkiem karaktāt. Un tas ir tā piezīmes. Un es domāju, ka mēs iesim uz augšu visu, uz augšu veidu, mums komandu labošies. Un kā pareizi ir rodzēt, Bez tā nevar pabeigt, kad mēs zinām uzskripsim. Tātad 13.